kad aš šiandien nususi. Vai, gerai. Tā, tā, burā. Tu vietas uz ēst, tā kā viņš. Vārda tev burān viņš atrināja. Jā, viņš, bet tu vēl pa, kā viņš pa trepēm, kuj pa tām akmeņiem, kā viņš tur... Kāvās. Ar dievs šis pārcilvēciskais pārīgs. Jā. Eposi raksta viņa varoņu darbus. Uzmanoties, ar baigā sienu vēl kaut kādu ir viens. Zirgs un zirga brāvs. Sunim kādam pie astas piesieš. Dzeivojereiz gudris pops, jembis un eids lops. Please meet you with. Okay.
mi okolo etova Hesa I tak da budem jehać do Birštonos. Ну, чути уже, сколько нам времени от Хеса, сам же, наверное, лучше знаешь. Ну, я думаю, 3 штуки. Майрак. Майрак? Ну, keturas metras, ketura dešmitas centimetras. Kādu gan noslēpumu gribu pateikt šīs klintis. Viņas saka, zin ko? Lietuva tēvīne mūsu, tu esi dižviru žemē.